Vestienas muiža ir viena no 12 Madonas novada pilīm un muižām, kas šogad jo īpaši tiek uzsvērts Madonas novada turisma ceļvedī. Muiža, kura šogad svin savu 570. Dzimšanas dienu, kā uzsver paši vestienieši, ir viena no lielākajām viņu pērlēm. Vestienas muiža sākās 1452. Gadā, kad barons Tīzenhauzens nopirka šeit muižas zemi. Uz Vestienu viņš brauca no Bērzaunes īpašuma uz Vesteni. Tāpēc tā ir iespējams arī Vestienas nosaukuma iespējamā rašanās. Muiža ir īpaši ar to, kad uz Vestienas muižu ved Velna ceļš, kas sākas no Kāla ezera, un otrs ir tas, ka Vestienas muiža ir celta uz munīciju pagrabiem, kas kādreiz sadalīja poļu, leišu un zviedru teritorijas. Vestienu un muižas kompleksu iecienījuši arī turisti, gan ģimenes ar bērniem, gan lielās ceļotāju grupas. Īpaši interesants ir suņu kapa piemineklis, ko 90. Gados Vestienas entuziaste izvilkusi no Salāja ezera krasta, kur kādreiz iespējams ir bijuši barona suņa kapi, jo barons bija īsts mednieks, un medību mīlis, un viņam bija ļoti daudz medību suņi, tādi īsti draugi, kuriem aizejot mūžībā, viņš arī bija uzcēlis katram tādu savu īpašu pieminekli. Un arī mūsu muižas parkā uz pieminekļa var redzēt, ka 1864. Gadā ir apglabāts mans mīļais vilks, uzraksts vācu valodā. Pie mums brauc arī daudz turismu firmas, kas piesakās, lieli autobusi ar cilvēkiem, un visi saka, ka Vestiena ir īpaša un Vestiena ir ļoti skaista daba. To apliecina arī mākslas plenēra dalībnieki, kuri arī šogad pulcējās Vestienā, pateicoties mākslinieces Līgas Dzenes un biedrības Dieviena aicinājumam. Sajūtas vienkārši brīnišķīgas īstenība. Es šeit pirmo reizi, jā, un nezināju, ko sagaidīt, bet kad atbraucam un kad ieraudzījam dabu, muižu, un viss, kas šeit ir iekšā, jā, ezeri, kalni, gaiziņš te blakus. Un vienkārši no katra metra īstenība šīs zemes var iedvesmoties un apstāties jebkur un gleznot. Otro gadu pēc kārtas rīkojam atjaunoto plenēru, kuru pirms tam rīkojam Aija Jakoviča. Un šogad mums ir ļoti daudz dalībnieku, 29 mākslinieki, un kopā ir radīti ap 150 darbiem. Jau tradicionāli katrs no plenēra māksliniekiem vienu no saviem Vestienā tapušajiem darbiem dāvina pagastam. Kā stāsta Līga Dzene, iespējams, ka turpmāk tie būs skatāmi patstāvīgā ekspozīcijā. Mēs ir pa laikam uztaisam tādas izstādītas, un tā kā šogad mums ir daudz darbi vēl klāt nākuši, un līdz ar to, ka šajā muižas ēkā tagad būs pašvaldības, mēs viņiem arī izliksim darbus, kur varēs regulāri apskatīties, jo tā kā bija skola, tad tomēr seši cilvēki nevar te nākt iekšā, un es domāju, ka mēs sarunāt ar pagasta pārvaldi, ka mēs varam tos darbus tādā pastāvīgā veidā izstādīt. Jāuzsver, ka skola Vestienas muižas ēkā atradās kopš 1960. Gada līdz pat šī mācību gada noslēgumam. Šobrīd skola ir slēgta un iedzīvotāji satrauc jautājumus par ēkas turpmāko likteni. Satraukuma nav, jo arī pašvaldības vadītāji teica, ja jums ir mērķis, jums ir redzējums, neviens nedomās par pārdošanu. Mums ir dota zaļā gaisma, kad drīkst visas pašvaldības Vestienas iestādes pārvākties uz skolas telpām, jo pašvaldībai dotajā mirklī ēka ir ļoti sliktā stāvoklī, bet skolotāji un skolas direktori ir ļoti labi skolu uzturējuši un nedaudz telpas pieskaņojot pagasta vajadzībām, principā nepieciešams vairāk vai mazāk nomainīt gaismas ķermeņus un grīdas segumus. Tādējādi plānots, ka muižas ēku turpmāk atdzīvos pagasta pārvalde, bibliotēka, lasītava, šeit iecerētas telpas semināriem, nometnēm un nākotnē arī jauniešu centram. Līdz tik uz tam, daļa telpu tiks piedāvāta nomniekiem, atklāts paliek jautājums par augšējā stāvā esošajiem dzīvokļiem. Pašvaldība pamatfunkcija ir nodrošināt jauno speciālistu dzīvokļus un sociālos dzīvokļus. Šie dzīvokļi, ja nu vienīgi jauniem speciālistiem būtu tā kā kabatai, teiksim tā, bet sociālie dzīvokļi šajā ēkā visdrīzāk nevarētu būt, viņi atrodas trešā stāvā, pirmkārt piekļuves iespējas, otrkārt, nu, tās lielas izmaksas, jā. Jāpiebilst, ka Vestienas muižas svētki, kā pagasta svētki, tika aizvadīti ar dažādām sportiskām un radošām aktivitātēm, svētku koncertu un noslēguma balli pašiem izturīgākajiem. Sandra Zariņelvis Cāzars, RTV.